visur kauns, kur es nezinu, man liekas, es mēnesi negribēju iet ārā no mājām. Man tieši tā Tamas bija treners. Подписывайтесь на Юру Жигаева, хороший блог, советую. Short question. Coach, short question. Jo! Esmu atpakaļ. Šodien būs tāds maziņš eksperimentiņš. Šodien eju ciemos pie viena spēlētāja. Taisos pavadīt kādu laiciņu kopā ar viņu. Kā ceru, ka būs interesanti. Uzzināsim, kā dzīvo futbolisti. Raujam! Šodien ejam pie Isas. Vjačeslavs Isajevs. Viens no brutālākajiem virslīgas spēlētājiem. Solies sagaidīt. Bet nav. Stāv uz Čaka ielas kā tāda... Atvainojos. Ā, re, kur viņš ir? Isā! Labākais blogers. Izlases šortos? Jā. Ko tā, RFS nedod? Es viņu zuļu visu laiku. Dzīvnieku nav? Nav, nāciešu. Nebaidu. Es bēdus no suņiem. Labi? Jā. Nāčības. Nu, paskatīsimies, kā dzīvo. Nu, tas nav mans draudzenes dzīvoklis. A draudzene kur? Strādā. Strādā. Mēs nav dzimeni, vai? Tu viens, kas nestrādā, jā? Jā, mierīgi. Skromņīka? Jā, adnuška, mierīgi. Adnuška. Ēdīs mājās? Nē, aizbrauksim, iedzēsim kādu kafiju, man kā par. Nekā te nav. Tukš? Nu. Alus nav? Nav. Paslēpu. Nākošais neteikšu, ka brauc ciemu. Isa, ņem tev brokastīm. O! Fitness batoniņš. Pagad tu man šeit iešaut. Labi, ja tu zilts man... Isa, pirmais jautājums ir, zin kāds? No. Latviešu valoda. Vičeslavs Isajevs. Nu labi, prasa Jurijs Žigajevs. Labi, tas tā, bet no kurienes skaidrā? Es pabeidzu latviešu skolu. Jā? Uzreiz no bērnības gaidu latviešu bērndārzā. Pēc tam aizgāju uz latviešu skolu. Esmu mācījos Jaunciemā līdz 9. klasē. Pēc tam vienu gadu mācījos draudziņas gimnāzijā, Natālijas, tepat netur. Un Cauņa tur arī mācījās. Jā, man kāds teica, ka viņš tur mācījās. Man liekas, Roda arī varbūt tur mācījās. Renčis. Un pēc tam es tiku Olimpā un bija treniņi no rītiem. Un man teica, vai no skola, vai no futbols. Nu, protams, es uzvēlēju futbols. Un? Nu, aizgāju uz Sarkandaugo, kur reiz mēnesi varēja iet un sev un pabeidz skolu. Skaidrs, labi, ej, tīri zaudz. Klausies, no rīta rituāli kaut kā tev ir? Nu, nezinu, aiziet uz podu obligāt vai pasēdēt, padomāt. Nā, tu esi vienīgais, ka tā dāvā. Nu, nezinu, tā nav brūks, kas retēdu, kad jau. Nepatīk gatavot? Negatavot un kaut kā no rītiem neietīkuši. Bet tā, kad ar čariem aizējam, tagad aiziesim, iedzersim kafiju kopā, mēs tur kaut ko... Par šito gribēju pajautāt, tā jau ir katru dienu? Jā, es nezinu, es cik tagad ar draudzeni pie draudzeni dzīvo, kur mēnešus trīs. Un visu laiku ar puišiem, ar Vačibirādzi, Bieko, Šimu, Šimkoviču visu laiku, tur vēl Slavku ir tagad Savalnieks plakus, te mums dzīvo. Tad jums vesela kompānija. Jā, mēs vesela banda tur ejam. Labā kafija nekā alu, jā? Jā, bet nu kā? Būt pēc spēlēm, protams. Valdes latiski nesaprot. Labi, devai taisamies. Isa pastāsti formu mājās turat vai... Nē, mums mazgā. Mums vajag tikai, tu nezinu, bučus, dvieli paņemt, čības, labas dušās. Galvu. Galvu paņemt. Galvu paņemt, jā. Pareizi. Administrators. Kirils? Kirils, jā. Viņš tur no rīta līdz vakaram ar visu nodarbojas. Nu līmenis jums ir, jā. Klausies, kamēr šeit vieni esam. Tu vari trīs ātri vārdi, kas tev galvā ieiet, kad izdzirdi Valdes Dambrauskas? Ātri. Kad izdzirdi vienu vārdu? Jā. Ātri. Ātri. Nu, bērži, ka... Ātri! Lietuva, enerģija, futbols. Nu, redzi kā. Krasavčiks. Enerģija liela viņam, jā? Jā, un viņš liek, lai ir liela enerģija, lai būtu paša tevi. Nu, man liekas, visi treneri to prasa. Bet viņam kaut kā sanāk to izdarīt, lai dara to. Bet klausies, viņš arī var iedot iekšās? Nu, es domāju, emocijas. Var, jā? Bija viena spēle, kad pagājuši gadu, man liekas, mēs tad bija... Vai nu čempionāts arī Ventspilī bijām. Jā. Vai nu iedzinējos, vai tas bija pārtraukuma 0-1 vai 0-2 vispār katastrofa spēlē. Es viņu nekad dzīvē tādu neredzēju. Viņš tur ņēma banānus, visu meta, kliedzēja. Palīdzēja?
zaudējām. Zaudējām. Bet nu, gadās arī viņam, jā, viņš liekas tāds mierīgs. Skaidrs. Jā, es nezinu, es visu ko ņēmu čības. Laika visu ko ņēmu. Nu, tad maucam. A, klausies, bieži ar taksi katru dienu brauc? Nē. Pārsvarā es tagad eju ar kājām līdz Šimkovičam, a viņš ar mašīnu. Es tam ar viņu braucam uz kafiju iedzert. Uh-huh. Mēs dažādās, nav tā, ka vienā ir tur kafijas, kur vairāk par paēst. Tur mēs vairāk paēst, tā ir, kur vairāk tur pasēdēt, terasē. Nu, ārā. Šimkovič, malc. Labi, braucam. Braucam. Nu, tā dzīvo Latvijas futbolisti. Jurijs Duķis prasīja pajautāt, cik tu pelni? Nu, es nezinu, man liekas... Nedrīkst teikt, jā? Ja? Es tā viņa... Tu arī neteikti to, cik tu pelni. Es ar YouTube tik? Mēs tagad aizbrauksim, iedzirsim kafiju. Kā saucās vietiņa? Šodien mēs izlēmām, kaut tāda vieta ir Cafeterius. Tur, jā, tur būs ļoti garšīgs espresso. Esmu vecs, es nezinu tādu. Jā, tur ir plakus Blaumaņa ielē. Tur ļoti garšīgi saldīgi ir iekos kādu kūciņu pirms treniņa. A kas par saldojumus neko viss kārtībā? Nu, mums smēra tos procentus. Mums tieši cik bieži? Reiz mēnesī, pirmajā, otrajā datumā. A kā mēra, jūs stājaties uz jā, svariem vai atbrauc un ar šitiem šipšķiem? Mums ņem mūsu, cik mēs sveram. Un pēc tam šitam. Aha. Visur ņem visur. Cik tev ir? Es minēšu. Seši. Nē. Vairāk. 10. 10,5 man visu. Mums vajag, lai būtu iekļautos 12. Uh-huh. Ja iekļautos... Bundeslīgā vidējais ir 10. 90. Gada 3 atpakaļ. Man tagad ir 23. Klausies, kurš pats pievārkais? Pats sausākais. Sausākais. Nu, mums ir Gliebs Kļuškins. Ā, jā. Viņš varēja ēst, man liekas, visu. Viņš visu laiku pēc saldos un tā tālāk. Viņam, man liekas, 7% vai cik viņš. Var redzēt, ka viņš savs. Jā. Bija mums Maks Tuņišus, bet viņš tagad ir izīrēts. Viņš vēl jauns. Viņš jauns, jā. Tā kāds rekords? Braucam dzert kafiju. Klausies, jūs gājāt, a tagad tikai 3 punkti priekšā. Nu, tas par to arī domāju. Jā? Tā likās, jūs pārliecinos. Nu jā. Tas... A varbūt pat labāk? Īstenībā, ko tikai viens zaudēt, ja man pirms sezonas pateikt, ka 8 spēles, tev ir 7 uzvarēt, viens zaudēt. Tu pārējais pateikt, protams, es tā, tas ir ideāli, tas ir labs rādītājs. Vienkārši Rīga arī, principā, labs sniegums, cik viņiem 6 uzvaras. Jā, tas ir vienalga treneri nav. Nu jā. Vienas reizes. Juriči atkal atnāca uzvarēt. Iedodiet Juričam pastrādāt, no, vai cik viņš jau, hashtag... man liekas, 10 spēles vai 11 visas uzvaras. Es vēl patījos tikai vienu golu līdz šim es iestis, līdz šai sezonai. Šitā man ir slimā tēmā. Tu taču tāds liels. Nu, nē, nu bija vairākas epizodes, man liekas, RFS pirmā sezonā, man liekas, es būtu divus vārdus, bet abās epizodēs aizmugara bija. Neveicās, tu domā, jā? Jā, un bija vairāk par situ, ka vārds ar izglābi, bija vārdu pārtikumu pāris reizes, bet, nu, es nezinu, kaut kā neveicās. Golu atceries? Pret to, pret Jurmalu? Jā, nu tur es vispār biju brīvs, tad neiesist. A kas piespēlē ar 20? Man liekas, Ņeļikus, ne? Lančiks, plāsarītis. Jā, paldies Edmundam Navickim. Jā, 4-0 man liekas uzvarējām. Jā, kara iest. Tā darīt tur bija spēlē, liekas. Nu jā, nepārāk tīri. Ne par to. Klausies pa skonto laikiem. Ko tu domāji, ka pret mani vajadzētu spēlēt? Ot Žigajos. Sesdien Žigaju. Tu jau vairāk pa malu spēlē, jā. Jā, bet es zināju, ka tev... Es zinu, ka tev iesauk bija pults, ka tev tās reaktīvās. Ne tāpēc. Ā, ne tāpēc? Ne tāpēc. Nē, nu es zinu, ka sitiens var centrējumi labi. Tāds maziņš ar tādiem kā... Un Tamas bļāva, pravāja nagā, pravāja nagā. Jā, tā es zinu. Pa Tamazu. Parasti pret tādiem mazajiem kā Jurijs grūti spēlē, tāpēc, ka viņi mazi.
Es liels un man vajag viņus kaut kā nomast cīnītis, kā tu bija. Kā pat Amazon. Daudz iedolēkam tev, ja? Tavā karjerā. Jā, bet viņš man ilgi bija īstenībā. Viņš man bija Olimpā, viņš atnāca pusgadu. Pēc tam viņš... Es tiku uz konto, bet pirmo gadu es nespēlēju, es tur dublieros spēlēju. Neiedeva man iespēju. Un pēc tam viņš atnāca 13. Gadā, man liekas, un cik es biju? 3 vai 4? 3-4 gadus. Visādi brīži bija pozitīvi, bija negatīvi. Nu, gribēju uzprasīt tādu pašu, kas atmiņā palika no viņa. Varbūt tādu jautrāku kaut ko, nezinu. Jautrāku? Nu, tagad jautrs ir viņa Instagrams. Jā, Instagrams ir bombai, seko viņa. Tamās krasavčiņi. Jā, bet tāds jaukāks, nu nezinu, viņš tur mīlēja pajokot bieži. Tur jaukākais bija, nezinu, kad viņš ir uz kādu bļauju, nu, visi zina Tamās, kad viņš ir kādu bļauju, tur kaut ko viņš netā dara, un kad no māsas to skaties, nu, kaut kā, bet, nu, smieklīgi, bet pats sāp. A, kad uz tevi bļauju? Bet, kad uz tevi bļauju, vispār nav patīk. Grigarčiku, kad bļauju jokojot uz citu, tu vienkārši tur aizvēdēm turies, kad uz tevi raudāt gribas. Par izlasi gribēju parunāt. Man tāds jautājums, kāpēc tik vēl debitēji? Cik tev gadu bija? 25. Jā. Nu, tas priekš Latvijas tā, zin kā, man liekas, ka pavēli tīpaši, ka spēlē jau ilgi. Jā, nu es nezinu, grūti atbildēt varbūt. Visās bija U17, U19. Jā, U21 tas bija, jā, bet pēc tam tas U21 tas nepatīkamais moments notika. O, tu pats par šito sāki runāt. Edmond, paldies! Bija par ko izdzīt? Jā, jā. Jā? Bija kauns? Kauns, protams. Nu, par ģimeni. Ģimeni, protams, visur kauns bija. Es nezinu, man liekas, es mēnesi negribēju iet ārā no mājām. Man tieši tā Tamas bija treneris. Ooooooo! Jā, man liekas, arī Kaļiņas bija otrais treneris. Es atceros, man ir Kaļiņas baigi. Pazvanīja, uzrakstīja man tur. Bija kauns. Klausies, bet kā tā? Nu mēs neviens neesam svētais. Kāpēc to uzrāk vai vienkārši? Nu vienkārši mums vajadzēja to beigt nedaudz agrāk un visu. Mēs kaut kā aizrāvamies ar to visu. Tu jau pats zini, kā var aizrauties un visu to zini. Kaut kā aizrāvamies, vienkārši mēs tās vinējām it kā pasaules šempi uzvarējām, bet mēs vienkārši uzvarējām Lichtenštaini 2-0 un tā sanās. Jauni, karsti. Jā, stulbi vienkārši. Stulbi arī, visi tādi. Bet galvenais, ka vairāk neatkārtojas. Visu jādarās. Kā saka, gudrie mācās uz citu kļūdām. Stulbi uz savām. Nu un tad pirmo reizi, kurš treneris tevi izsauca? Miksu vai? Jā, Miksu. Bet man sanāca, ka man izsauca, man ar celi bija 50-50. Nu, bija sāpīgi, sāpēja celis. Jā, bet man izsauca izlasē, es nevarēju nepateikt. Nē, man gribējās. Nu jā. Es aizbrotu. Es arī nav pārāk gudri, bet... Jā, bet nu gribējās. Un sanāca tā, ka treniņā sajūta un aizbrauc mājās. Bet pēc tam uz Nāciju līgu man atpalsās. Kā tev žēl, ka Miksu nepanāca to, ko gribēja, nebija rezultāti? Jo tā likās no pušiem, ka viņš ir tāds... Viņš ir fantastisks motivators. Jā, tāpēc, ka viņš varēja to mūs motivēt. Es nesaku, ka tagad mūsu treners arī Stajanu viņš arī nemotivē. Viņš arī motivē. Bet tieši ja par Miksu runājot, jā, žēl, ka tā sanāca. Tāpēc, ka bija forši, nu arī ir forši kolektīvs bija, viņš mācēja labi motivēt. Kā treners arī, bet, nu, nezinu, neveicās. Nu jā, tagad jebkuram trenerim ir grūti, vajag uzgaidīt un vajag strādāt visiem, ne tikai futbolistiem. Mums piebiedrojās Šimko. Es tagad runāšu krieviski, jo viņš gan krieviski, gan angliski. Mēs izvēlējāmies krieviski, tā kā Šimkovič, moj fantasy kapitan. Tā. Поэтому... На мой взгляд, в данный момент один из лучших футболистов. Иса, извини. Нет, сразу быстро, сразу быстро. Три слова, когда я говорю Вячеслав Исаев. Что тебе на ум приходит? Быстро. Что мне на ум приходит? Дым. Первое слово. Второе. Просто вот в голову пришло. Быстро. Топ, пацан. Все, два слова. Топ, пацан. Молодец. Как в Риге? Хорошо. Очень. После Казахстана, наверное, вообще супер? Да не, я после Казахстана вообще супер. Хотел сегодня, знаешь, узнать? Чехия и Словакия, это как Литва-Латвия, братья или наоборот? Не. Нормально? Нормально. Я же играл в Жалгарице.
viņš būši ņēvis. Mums piebiedrojās vēl viens. Pazīstat? Savu pasaku, savu vārdu. Es nezinu. Roberts Savalnieks. Skaļāk runā. Ātri. Trīs vārdi par visu, kas ienāk galvā. Ātri. Losis. Ātri. Vienu vārdu pietikšu. Raksturojies. Jā, iet. Kad šim Latvijas turimies? Paldies. Tīslava. Paldies. Sava, nu tu manu blogu skaties? Pirmo točno skatījos. Par kur zemes derbi? Nē, to neskatījos. Es vēl otru skatījos. Bračka tev tu lielākais fans? Nē, es zinu, viņam ir darīt nākam. Aš jau skatu, ka kitus... Loh. Loh. Prosto ar mūsu lielākais. Nu, jūs tā bijis savāc, kas es tā dzirdēju? Broks ir sākumē. Sava turpina, pie mums piebiedroja Slavko Blagojevič. From which country? Burundi? Kroēša. Burundi. Hrvatsko. Sava pajautās tagad. Hrvatsko. Jautājumu par visu. Tu zini, ko jautās. Kak dēlā, Slavko? Хорошо. Хорошо. Нашелся профессор? Нашелся профессор. Иди ты. Славно. Now be concentrate. When I said Isa, three words him. Sergio Ramos. One. No. Sergio Ramos. Sergio Ramos is top. Huh? Yes. Today he give me assist. Yeah. Who is the best from Latvian players to take care about foreign players? You know who ask you, Slavko, everything is fine. Isa or Salah? No, Salah. No, Salah. Salah. Salah, too much speed. Padzērām kafiju. Tagad brauksim uz Arkādijas stadionu, tālāk uz Boulderāju. Brate, coffee good? Top. Top? Isa, paldies, ka iepazīstināji ar Savalnieku. Paldies, paldies. Šimkā? Jā. Safe drive, please. Ok, no problem. Kā jūs, Isa, pastāsti, metaties benzīnam, nē? Nē, šīmē neņem. Šīmē neņem? Jā, viņam daudz nav. Šīmē, it's true? Said that you have a lot of money, so me? So you don't take money for gas. No, I never would take money for gas. Isa, tev ir tiesības? Nē. Man arī nē. Laipni lūdz klubā. Tā, pastāsti, mēs tagad braucam uz Arkādiju, ko tur? Neko, mēs atbraucam, mums uzreiz teorija ir. Arkādijā? Jā, tur augšā, tur tribīnes. Tribīnes. Jā, un pēc tam neko, ģerbamies un braucam uz stadionu trenēties. Isa, pastāsti, kas par fisku bija ar golu svinībām? Nu, reku, šitie tagad skan dziesma, tā ir kā mūsu himna. Jā. Mēs visu laiku viņu klausamies, mums viņu ļoti patīk. Un viņa sāka smīrīgi, un pēc tam ir tāds kā viņa uzprāks, kā nu mūzika tur. Es nezinu kā. Reku, šitais pastāsti. Cilvēks, kas iesit golu, jā. Viņš tajā brīdī paliek par DJ. Un tad gaida tajā dziesmā to pirihoģiku, tā kā DJs uzgriež plati. Jā. Tad tas čalis uzgriež plat un pārējie dejo. Davai. Kas Isa pakaļu? Kurš ir līdzējis? Isa? Davai, Isa. Šodien es, bet man vajag pagaidīt. Bet vajag viņš pagaidīt. Būs minūte. Būs minūte. Es ganēšu. Davai, es vēlāk izgriežu.
es šeit. Cik sviedru, cik sviedru šeit ir? Davai. It's good. Unlucky. Hey, next time. Paklausies, es gribēju pajautāt tev pirmais treneris, kas ir? Vispār, no bērnības? Jā. Jegoros, Audaneo, vecmetrā. Es atceros, viņš bija pie Biļājeva palīgs, tad es biju kādu gadu 15. Jā, es saku īsā. Trīs vārdi, ātri. Grūti, pateik. Grāmatnī? Jā. Vēl? Lasi spēli. Jā, lasi spēli. Vēl? Pēdējo? Nezinu, dobri. Dobrīs. Dobrīs. Paldies, vēl. Dobriņā. Atzīvājies, Jūra prišo. Jūra prišo. Blogger! Подписывайтесь на Юру Жигаева, хороший блог, советую. Сайки. Very good. Я говорю, вот если я тебе скажу, Слава Исаев, что первое тебе на ум приходит? Вот первое. Первое? Да. Тряпка. Отлично. Paldies par pavadīto dienu. Tev arī, Juri. Lai tev kārtīgs treniņš un laba sagatavošanās. Puma. Dišuma. Short question. Coach, short question.